Es sēžu un domāju visus sižetus un scenārijus. Bala bala ir labamba. Bala bala ir labamba, senečai si. Una copa di grazia. Una copa di grazia. Tas ir nu izrādes daudz laimes lāci. Šī bilde, kad es biju šo izrādu, atceraties, tur uzzīmēja zīmējumus, paši aktieri jūs zīmējāt zīmējumus un tad izdalīja publikai. Un lūk, šis ir manējais, es to ierāmēju. Labdien, dargi skatītāji! Telekompānija Glatu Latvija jums piedāvā interviju ar Kristu. Labdien! Labdien! Paldies tev, ka piekrīti ar mums satikties. Un mēs zinām, ka tu ļoti daudz esi ar mums strādājusi. Ļoti daudz mums filmēsi, bet šodien mēs gribam darīt otrādāk. Nevis tu mums filmēsi, bet mēs tevi filmēsim un intervēsim. Lai notiek, mēģinām. Man ar tas būs ļoti interesants, Sergei. Un pirmais jautājums būs tāds, cik ilgi tu strādi televīzijā? Pagājušajā pavasarī es nosvinēju 15. Gada dienu, kopš es strādāju televīzijā. Tas ir ļoti, ļoti ilgs laiks, bet, zini, katru dienu notiek visādi pārsteigumi vēl aizvien, pat pēc 15 gadiem. Un, piemēram, šis ir kaut kas fantastisks. Jūs nākat un intervējat mani, nevis es jūs. Cik gadu ir raidījumam kopā? Šis ir daudz grūtāks jautājums nekā pirmais. Pavisam nesen mums bija tāda radošā sapulcīte, kur mēs runājām par to, kā raidījums ir attīstījies, kā ir mainījies. Un tad mēs sākām diskutēt par to, cik gadi tad ir raidījumam, cik ilgi raidījums pastāv. Un bija ļoti dažādas versijas. Un beigās mēs vienojāmies, ka ir apmēram 5 gadi raidījumam. Kāpēc tu uzsaki šo raidījumu par cilvēkiem ar attīstības, kustības, traucījumiem. Zini, man vienmēr ir interesējis, kā cilvēki dzīvo, ļoti dažādi cilvēki. Un ilgu laiku mūsu valstī cilvēks ar invaliditāti izlikās neredzām. It kā viņi nebūtu. Un viņi arī nebija manām. Viņi dzīvoja savos dzīvokļos, viņi negāja ārā, viņi dzīvoja speciālās iestādēs. Un tad, kad tas mainījās, tad, kad šie cilvēki sāka iet ārā sabiedrībā, bija ļoti interesanti vērot, kā sabiedrība reaģē, kā viņi ir sabijusies, kā viņi nesaprot, kā būtu tagad jāuzvedās. Man interesē gan tas, kā sabiedrība mainās, gan arī kā paši cilvēki ar dažādām vajadzībām, kā viņi iekļauj šai sabiedrībā un kā viņi meklē veidus, kā viņi varētu pa īstam dzīvot nevis savās virtuvēs ieslēgt mājās, bet iet ārā, iet uz darbu, iet strādāt, iet spēlēt teātrī, muzicēt, gleznot. Taisīt televīzijas raidījumus. Kā atšķirās cilvēki ar intelektuālām attīstības traucījumiem no parastiem cilvēkiem? Kā viņi atšķirās? Jā, tā ir milzīgi liels temats. Mums būtu ļoti ilgi jārunā par šo lietu. Bet tā īsumā sakot, es varētu teikt, ka galvenās lielākās lietas droši vien ir līdzīgas. Ka cilvēks interesē viens un tas pats, cilvēki visur pasaulē, neraugoties uz to, kādas problēmas viņam nebūtu, cenšas būt laimīgi. Viņi grib, lai viņus mīl, un viņi arī grib mīlēt, un viņi grib dzīvot jauku, laimīgu dzīvi. Un es domāju, ka tā ir tā līdzība, kas mums visiem ir kopīga, un ka kopīga ir daudz vairāk nekā atšķirībā. Saki, lūdzu, vai tu esi filmējusi arī ārzemēs? Jā, es esmu filmējusi ārzemēs. Vismaz reizi gadā mūsu raidījums dodas ārzem komandējumos, un mēs filmējam ļoti interesants pasākumus. Mēs esam bijuši starptautiskos teātra festivālos. Pagājušajā pavasarī mēs bijām Parīzē, tumšajā restorānā, kur izveidoši cilvēki, kuri neredz,
un kur paši tur arī strādā, un tā arī bija ļoti, ļoti interesanta pieredze. Kā atšķirās dzīve cilvēkiem ar intelektuālas attīstības traucījumiem ārzemēs? Ļoti svarīgi, kurā valstī, par kuru valsti tieši mēs runām, jo, protams, šīs iespējas, ko valstis piedāvā šiem cilvēkiem vai nodrošina, ir ļoti, ļoti atšķirīgas no valsts uz valsti. Ko tu dari brīvajā laikā, kad nestrāda televīzija? Kad es nestrādāju televīzijā, tad es izmantoju laiku, lai darītu to, kas man ļoti, ļoti patīk ārpus darba. Man patīk arī mans darbs, bet kad es tā kā mēģinu izslēgt savu darba domāšanu, tad es sportoju, man ļoti patīk spēlēt tenisu, vai tad es lasu grāmatas, un tad es esmu kopā ar savām meitām, ar savu ģimeni, un tad mēs dodamies kaut kur ceļojumos pa Latviju izbraucam. Mēs gribam filmēt savu raidījumu, savu raidījumu. Kā tu domā, vai tāds jautājums cilvēkiem vispār vajag, vai tās jautājums būs svarīgs? Es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs jautājums, un tas ir svarīgs ne tikai jums pašiem, bet arī visiem citiem cilvēkiem. Un ir ļoti, ļoti svarīgi, lai jūs paši stāstītu gan par sevi, gan par saviem draugiem, gan par to, kas notiek dienas centros, gan par to, ko jūs varat sasniegt un ko jūs varat darīt dzīvē. Un tas tiešām būs ļoti iedvesmojuši gan jums pašiem jauniešiem, gan visiem citiem cilvēkiem. Tā kā es jums noteikti novēlu veiksmi un turīkšķi, lai viss izdodas. Mīļie skatītāji, jūs skatieties interviju ar Kristu Vāvari. Paldies, ka skatieties. Un tas biju es, Sergejs, telekompānija GLAT Latvijā. Vienā mūsu